Sveiks! Mani sauc Nadja Kraukola no Baltika Wedding, un šodien es sadarbībā ar Sonja Alfa akadēmiju parādīšu jums un izstāstīšu par to, kā top sievietes portrets. Iziesim cauri visam etapam no sagatavošanās, parādīšu arī pašu procesu, izstāstīšu par tehniskām lietām un niansēm un noteikti parādīšu arī gatavo rezultātu. Izstāstīšu ar kādu tehniku, ko es šodien strādāšu. Man rokās ir fotoaparāts Sony A92 un viņam virsū ir 35 mm 1.4 objektīvs. Tālāk man ir fotoaparāts Sony A7C un viņam virsū ir 55 1.8. Un par objektīviem. Šeit man ir 135 1.8, tad man ir 24 1.4, tālāk man ir mans mīļākais objektīvs 35 1.8, tālāk ir 85 1.8 un kit objektīvs 28-60. Es strādāju ar pilna kadra kamerām. Es tūlīt parādīšu. Viņam ir liels sensors. Kāpēc tas ir labi? Nu, pirmām kārtām, mūsdienās bildējot, noteikti visas bildes ir telefona un datorā, bet ja kādreiz sagribās bildes drukāt, tad jūs mierīgi to varēsiet izdarīt un drukāt liela izmēra bildes. Nākamais ir, bildēm ir lielāks krāsu diapazons. Toņi, pustoņi, viss ir ļoti, ļoti perfekti un ļoti labi saskatāms. Un bildes ir vienkārši fantastiskas. Arī to bilžu asums un dziļums ir perfekts. Šīs abas kameras ir pilna kadra kameras. Man A7C ir kā otra kamera, nu tāda drošība, un bieži vien varbūt uz vienu uzliek 35, uz otru uzliek 85, bet ir tā, ka vairāk es tomēr strādāju ar šo, un kas man ļoti patīk, man ir ļoti ērti viņu turēt, un ja man jāstrādā vairākas stundas, tad ļoti ērti man nepiekūst roka, ir ļoti ērts atvēriens, viss ļoti ērti pa rokai, tā kā šī man tāda mēnija galvenā kamera. Parasti es strādāju ar fiksētiem objektīviem, jā, visi man objektīvi fiksētie. Kāpēc man patīk fiksētie objektīvi? Pirmkārt, viņi ir ātri. Viņi ir ātri un ātri arī tumsā. Viņiem ir precīza ģeometrija visiem šiem. Tad ir tā, kad viņiem ir asums visā kadrā un ļoti laba detalizācija, kontrasts, kas man ļoti patīk. Tā bilde iznāk ļoti sulīga, precīza un tāda tīra. Tagad ieiesim iekšā kameras meņu un paskatīsimies, kas tam mums ir un ko mēs strādājam. Nu, ir tā, ka, ja mēs runājam par formātiem, es strādāju ar RAV-u, un ar kādu RAV-u ir tā, ka, ja es tādi apstākļi fotosesijā kā šodien, kad esmu studijā un nav nekas tur ekstra, tad es strādāju šo ar kompresēto RAV-u. Ja ir laikapstākļi bišķiņi sarežģītākie, piemēram, pret sauli vai kaut kas tāds nedaudz grūtāks un sarežģītāks, tad es strādāšu ar nekompresēto RAV-u. Tagad izstāstīšu par vienu vienību, kas man ir tā bezmaz vai nemainīga, tas ir ISO. Es strādāju ar ISO auto, bet šai kamerai ir ļoti liela gaismas jūtība. Esmu uzlikusi sev minimumu, kas ir 50 ISO, un šeit var likt arī maksimumu. Nu, šī kamera ir tā, ka var strādāt mierīgi ar 12 000 ISO. Kā jūs redzat, var arī vairāk, bet pat cik es bildēju portretu, un diezgan daudz strādāju gaišā dienas laikā vai ar pastāvīgo gaismu vai labi atgaismotās telpās vai ārā, tad nu, man nav vajadzība likt tik augstu. Man ir ISO maksimums 4000. Tagad iziesim cauri tam ātrajam meņu, kas man ir uz FN podziņas, un šeit jūs redzat, kad es strādāju ar sejas atpazīšanas funkciju, viņa man ir ieslēgta, tas ir tad, kad fokus seko acīm sejai. Tālāk, kas man ir autobalans, un es strādāju ar flexible spot. Tas man ļoti atvieglo darbu, to es jums parādīšu pašā procesā, kad es varu koncentrēties uz to, ko es bildēju, un fokus viņš ir, un viss notiek. Tā ir par fokusu ir tā, ja es bildēju vienu cilvēku, tad ir ērti izmantot šo funkciju, kas ir wide. Es parasti strādāju ar AFC, kas ir sekojošais fokus, jo man ir svarīgi, lai modele kustībā arī ir fokusā, kad tas fokus seko manai modelē. Strādājot ar ISO auto, man ir citreiz vajadzība uztaisīt manu bildi gaišāku vai tumšāku fotoprocesā, un tad bildējot, es varu to izdarīt pagriežot šo ekspozīcijas rullīti, un tad mana
bilde paliek gaišāka vai atkal tumšāka. Par režīmiem, kuros es strādāju un kāda tad ir režīms auto. Es viņu neizmantoju, es parasti strādāju manuālā režīmā, burtiņš M. Kāpēc tas ir ērti? Jo tad es varu uzlikt tādu slēdžu ātrumu, kādu man ir vajadzīgs. Piemēram, modeli kustāts slēdžu ātrumu es lieku lielāku, lai tā bilde un kustība nav izsmērēta. Un diafragmu es lieku arī attiecībā no tā, vai es gribu dabūt fonā izsmērēt bokeh saucamo efektu, vai arī man vajag, lai viss kadrs ir ass, tad diafragmas atvērums man ir sākot ar kaut kādi 3 un uz augšu. Kas būtu svarīgi un ko būtu svarīgi ņemt vērā, pirms mēs nonākam pašā studijā un pašā fotosesijā, ir tas sagatavošanas laiks pirms. Kas ir? Jāizvēlās stils, jāizvēlās, kā mēs bildēsim, kā mēs redzam to modeli, viņas apģērbu, viņas make-ups, matu sakārtojums. Tas liels darbs pirms, kas ir izdarāms, un mēs kopīgi ar modeli saskaņojam tā saucamo moodboardu. Izvēlamies bildes, kuras mūs iedvesmo un kuras mēs varbūt kaut kādā veidā kaut kur gribam atkārtot vai pilnveidot. Kad ir izvēlēts moodboards, tad mēs izvēlamies studiju, lai studija der tam, ko mēs vēlamies redzēt, lai mums sakrīt tas gala rezultāts. Kad studija ir izvēlēta, tad mēs ķeramies klāt tai pašā dienā un taisam to skaisto make-upu un matu sakārtojumu, kas tagad notiek man aiz muguras. Mēs aiziesim, paskatīsimies, jo meitenēm ir ļoti svarīgi izskatīties labi, tad viņas jūtās labi, un tāpēc make-ups un matu sakārtojums ir tas, kam jāpievērš liela uzmanība. Šodien ir tā, kad es studijā izmantošu visdrīzāk, ka gaismu, strādāšu ar gaismu, jo saules gaismu šodien nav, bet arī darba procesā skatīšos, kā man patīk bilde. Ja man patīk bilde ar gaismu no loga, tad šo mēs slēgsim ārā. Ja man prasīsies bišķi gaišāk bildu un vairāk gaismas, tad mēs slēgsim iekšā šo. Es parādīšu, viņi ieslēdzās, un tad es varu regulēt temperatūru gaismas. Neko tur Kelvinu jūs redzat, un arī jaudu, mazāk vai lielāk. Un strādājot ar šādu gaismu, es viņu bieži vien paceļu bišķiņu virs modeles. Tik zemi viņa man neatrodās, bet to es redzēsiet darba procesā. Pastāvīgās gaismas priekšrocība ir tāda, kad jūs neesat atkarīgi no laika apstākļiem, no tā, vai spīd ārā saule vai nespīd, jūs paši regulējat, cik jaudīgu gribat, kādu krāsu temperatūru jums vajag, un vienmēr varat strādāt jebkuros apstākļos. Kāpēc man patīk strādāt tieši ar pastāvīgo gaismu, nevis ar zibspuldzēm? Jo ekrānā uzreiz fotosesijas procesā es redzu, kāda izskatās mana bilde. Es redzu gatavu bildi un vienkārši bildē. Un tad jau ir vienkārši vaļa fantāzija, jūs varat spēlēties ar gaismām, izmantot dažādas gaismas schēmas, vairākas gaismas vienlaicīgi, piegaismot fonu un izpausties. Par laiku. Cik daudz laika aizņem šī sagatavošanās pirms pašas fotosesijas? Ir jārēķinās ar stundu. Stundā var noteikti iekļauties stundu pusotru atkarību no tā, ko tad mēs veidojam un cik ekstravaganti mums būs tā frizūra. Bet stundā mēs iekļāvāmies, uztaisījām make-upu un ievēdojām matus. Un kas ir svarīgi, ja kadrā parādās kaut kāds plika ķermeņa daļa, tad ir forši, ja tā āda ir mitrināta, viņam bildē izskatās labāk un arī pēc apstrādē ir nedaudz mazāk darba. Tā, tagad iesim šeit, nostāsimies pretī gaismai. Te, jā, un es parasti tā, kad es sākumā tu vienkārši stāvi, un es pasīšos, kas man darās ar manām riescatījumiem, tu vienkārši iekārtojies, un es pārbaudīšu, kas man tu darās. Paskatīmies, kāds man ir ISO, kas notiek. Jā, es parasti uztaisu pirmo kadriņu, un tad es arī redzu, kā man izskatās, redzu, kāds man ir ISO. Ko man rāda, vai vajag papildus gaismi, vai nevajag, vai pietiek ar to. Un tad jau mēs sākam to procesiņu. Skaties, sākumā mēs varbūt uztaisam dažas tādas standarta poziņas, tādas vienkāršas, brīvas, elpot var ar muti vaļā. Lai tev visu.
Jā. Es pabrīdināšu, jā. Tagad bildēsim tā līdz pusē, lai tu zini. Jā, tu vari vienkārši kaut kādā brīdī no vienas kājas uz otru tā, jā. Un, jā, un tagad skaties mana objektīvā. Ļoti labi, jā, super. Ļoti forši. Un mēģinam arī parādīt to kakla līniju, tev ļoti smuki, jā, tos matus. Es tev bišķiņ pieskaršos. Lūdzu. Jā, es tev pabrīdinu. Jā. Jā. Jā, un tagad jā, paskaties uz mani. Jā, forši. Ir tā, kad es sāku bildēt un slēdžu ātrus, man ir 320, bet pat cik mēs īsti nekustamies un man nav vajadzība, lai tas slēdžu ātrums ir tik liels, tad es uzlikšu viņu uz 250 un šeit, cik man ir ērti, es varu diafragmu uzlikt tepat uz objektīva un es viņu likšu 2. Un tagad pabildēsim ar šādiem iestatījumiem. Tā. Varbūt varam darīt tā, ka tu tās rociņas saliec šeit, kur tev jostiņa. Jā. Un smuki, ka tu man rādi nevis šādu roku, bet bišķi viņu sagriez, lai es redzu, jā, lai es redzu šo daļu. Jā. Un tādus brīvus pirkstiņus. Un paskaties uz mani. Jā, forši. Tagad es pienākšu bišķiņu tuvāk. Ļoti jauki. Un jā, saliec galvu tā. Jāp. Kusties lēnām, lai kusties tā lēnām izjusti, varbūt no vienas kājas uz otru droši var aiztikt matus, tu vari paskatīties man objektīvā un citreiz arī neskaties objektīvā. Jā, ja? Tā lēnītēm es tai brīdī, kad tu kusties, es arī kustos. Es nāku tev tuvāk tālāk, bet tev nav jāpārtrauc savu kustību, tu vienkārši izbaudi to, cik tu esi skaista. Tu vari arī pakustēties. Jā, tu vari jā, man parādīt vienu pusi, otru pusi. Jā, un kaut kas, ja nebūs tā, es tev noteikšu pateikšu, bet ir ļoti skaisti. Jā, ļoti labi un ļoti skaisti tev sanāk. Mm-hmm. Jā, forši. Man ir tā, ka es vēl ļoti bieži bildēju vertikāli, jo mūsdienās, man liekas, tas ir ļoti Instagram storijiem un visu kaut kur tu varēsi likt ļoti forši skatiens. Jā. Jā, jū. Ir tā, ka bildējot portretus, jā, ļoti labi, ja tu rādi šo rokas daļu, tad tā rociņa izskatās ļoti tādi skaisti, eleganta, un lai pirkstiņi tev ir brīvi, un tas ir... Jā, ļoti svarīgi. Ar muti, jā, elpa, lai nav tā, ka tā seja ir savilkta. Forši, tagad mēs uztaisījām tādus portretiņus, tagad uztaisam pilna augumā. Galvenais, lai tevi ir ērti. Tas ir pirmais nosacījums, lai tev nav jātēlo kaut kas un jākrīt, tad arī seja būs saspringta. Tāpēc svarīgi, lai tevi ir ērti. Tu vari no vienas kājas arī uz otru. Tu vari ik pa laikam viņu pievilkt savu klātā lēnītēm. Un arī rokas arī skaties, kā tevi ir ērti. Tu vari viņus bišķiņ pacilāt, tu vari viņus pamētāt. Un neskaties baigi bieži uz leju, lai mums smuku tā zoda līnija. Jā, te ir arī es izmantoju to savu flexible fokus, un viņš seko līdzi modelītei. Jā, un modeli vēl brīvi kustēties. Jā, droši. Viens no svarīgiem punktiem ir tas, ka jums ir jādabūt tas kontakts ar jūsu modeli, jo portretā ir, jūs redzēsiet to emociju, kas ir jūsu modelē, un kā to var panākt, mīja darbojoties. Jums ir jāparāda arī uz savu piemēru, kā viņai nostāties, ko darīt. Jums viņai jāiedrošina un jāiesaistās. Un tad jums sanāk tās tandēmas, ka jūs strādājat kopā, jo labs portrets tomēr ir ne tikai modelis, tā kā darbiņš, tas ir jūsu kopīgs darbs. Ir vēl tā, ka es bieži vien uztaisu tādus kadrus, kad modele it kā nav gatava vēl pozēt, ka viņi kaut ko kārto, ka viņi skatās lejā. Arī tādi kadri, bieži vien ir tādi noskaņu kadri, ko modele pēc tam var izmantot savos sociālos tīklos, kaut kā fona vai vēl kaut kā, tā kā ne tikai tādi tīrie kadri. Citreiz uztaisu arī kādu nefokusu un bišķiņ paspēlējas, lai cilvēkam pēc tam ir iespēja izvēlēties. Tā, par to, kāpēc man patīk, kad modele sēž. Tad, kad cilvēks sēž, tad, kad jūsu modele sēž,
tad viņi jūtās komfortabli, atbrīvoti un īstenībā ar šo arī var sākt, tas tā varbūt tā kā pirmā no pozām, kad cilvēks sēž, viņš jūtās droši un mēs varam sākt strādāt. Vai nu tā kā sākumā es darīju, kad modeli stāv un jūs pārbaudat kāda ir gaismiņa, jūs parunājaties, kad sākumā nav tās super ekstra foršās pozas, jo to nevar prasīt no cilvēka, kas tikko nostājies kameras priekšā. Tāpēc tas process tāds pamazām tāds lēns un plūstošs. Ļoti skaisti, kad kājas ir vērstas uz kameru, tad viņas izskatās slaidas, garas un tā, jā, ļoti, ļoti forši. Taisna mugura, varbūt to ar to labo roku var bišķiņ, jā, atspiedies. Jā, bišķiņ atspiedies un paskaties uz mani, ļoti jauki, ļoti jauki, jā. Tagad es uztaisīšu tev pilnā augumā un bišķiņ no apakšiņas, bet tu skaties tagad ne kamerā, bet man garām skaties nedaudz. Jā, oi, forši, ļoti labi. Kāpēc bišķiņ no apakšiņas, jo meitenēm tā izskatās labāk nekā, ka mēs bildējam no augšas. Ja mēs bildēsim no augšas, mēs varam uztaisīt kājas īsākas un pašu modulīt arī tādu maziņu. Tāpēc vai nu bišķiņ atkāpjamies, vai nu bišķiņ no apakšas. Mēs kā fotogrāfi bieži vien varam aizrauties ar to procesu un nepamanīt kaut kādas detaļas, bet tomēr būtu forši, ja mēs arī paskatāmies, kā izskatās mati modelē, kā izskatās apģērbs un pamanīt to laicīgi, piekārtot, pabrīdinot par to, ka jūs varat pieskarties modelē, nevis uzreiz ķerties klāt un kaut ko raut un kārtot, bet pievēršam uzmanību matiem, apģērbam un tad turpinam tālāk procesiņu. Jā, un tagad tu vari jā uz mani šitā. Es tā, jā, jā. Es varu aizrauties. Jā, jā, un skaties uz mani. Jā, ļoti labi. Jā, tu to roku tā nolaid, lai, jā? Lai viņa tā, jā. Jū. Un tagad paskaties nedaudz uz turieni. Nomainīšu objektīvus, bišķiņ gribu pabildēt tādu portretu ar pasmērētu fonu un šoreiz es paņemšu šo objektīvu 135-nieku un 35-nieku mēs liksim nost, liels un iespaidīgs un iesim. Un tagad es pienākšu bišķiņ tuvāk, man patīk sabildēt arī detaļas, tur ir tās rociņas, es sabildēšu žaketīti ar tavām rociņām, ja? Bišķiņ tuvāk. Jā, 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 ļoti labi, un pamaini rociņas augstāk zemāk. Ar šo objektīvu man sanāca tikko uztaisīt kadrus līdz pusē, ļoti skaisti tas, kas man bija vajadzīgs, un arī bija forša iespēja uztaisīt tādus tūplānus, kuras atbildēja bez sejas, tikai skaistās detaļas, žaketi un rokas. Tā kā jābildē ne tikai portrets, bet forši uztaisīt klientam arī kādas detaļas. Tagad es izmantošu vaidu. Reku, ja modeli tagad nāks uz mani, es stāvēšu uz vietas un modeli kustēsies. Un tad mēs, reku, viņš ir pieķēries manai modelītei acīm un aiziet. Mēs nākam uz mani. Jā, jā, šitā. Pagad tagad te stāvi. Jā, kustēsim šitā un uz mani paskaties. Jā, un tagad pagriezies bišķiņ uz gaismas pusi. Jā. Vadoties pēc mūsu moodboarda, mums ir paredzēts, ka mēs mainam to tēlu, mainam apģērbu, tāpēc mēs tagad iesim pārģērbties un tā mēs dažādosim tās bildes un pieturēsimies tai kopējai idejai, kas mums bija galvā pirms pašas fotosesijas.
Par fokusu priekšrocībām ir tā, ka pirms tam es bildēju ar spoguļu kameru, man vienmēr bija jāfokusējas, un man bieži vien prasīja, kāpēc es bildēju man vēderu, vai es nofokusēju, tad es mainīju kadru. Šīs fotoaparātes, šīs fokusa opcijas ļauj man koncentrēties uz modeli, uz to, ko mēs darām kadrā, nedomāt par fokusu, jo fokus ir tik labs, tik ātris, tik precīzs, ka viņš vienmēr ir, un es varu nedomāt par to, nodoties tai mākslai un tai kompozīcijai kadrā. Tagad mēs uzliksim 55 mm, nomainījām apģērbu un arī 55 1/8. Tā, nomainīju objektīvu, tagad bildēšu ar 55 1/8, jo man nevajag tik plati, man vajag bišķiņ šaurāk, tās portreti man nevajag arī, lai pieķerās klāt siena, jo mums te ir ierobežots fons. Mēs nomainījām arī apģērbu un tagad bildēsim tālāk. Jep, tu vari, tev bija ērti tā, tu vari tā, jā, paturēt, jā, ļoti labi. Un šitā ļoti skaisti, jā, vēl tā uz leju paskaties, tā domīgi, jā. Tagad es pabildēšu tādas detaļas atkal. Tu vari bišķiņ tos matiņus paņemt nost, lai redz tetovējumu, jā. Bet lai redz arī matus tos, tā paspēlējies ar viņiem. Varbūt tur pagazin kā? Jā, droši. Kaut kā ar šitā. Jep. Tā, tad šums uz pīdējiem. Jā. Jā. Tā, ka nevienmēr es fokusējos arī uz seju, ja ir tā kā šoreiz ir tetovējums, kur es gribu akcentēt, tad es akcentēju tetovējumu, un tad vispārējais paliek tādā nefokusā migliņā. Tagad es pati izmēģināšu pozu, vai vienkārši, lai saprastu, cik modelē būs ērti, vai man pašai patīk, pirms es likšu to darīt modelē. Tā. Pat cik krēsls ir ļoti dziļš, un vienkārši iesēžoties krēslā, tā poza izskatās ne tik veikla, tāpēc es izdomāju, ka mēs varētu sēsties uz grīdas un vienkārši izmantot krēslu tā kā tādu atbalsta punktu, kas ir atvieglos modelēt darbiņu, un ja nebūs ļoti saspringta. Bišķiņ gribas lietu vairāk, esi uz tā gurniņa, varbūt tad kaut kā tā pašai rētra, jā. Nē, vot šitā, jā, tas muki, tas dupsis te izskatās, jā. Jā, tu vari, jā, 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 jā. Tagad tā bilde ir pa gaišu, tāpēc es uztaisīšu viņu netik gaišu, lai viņa nav pārgaismota. Šādi, šādi man patīk, un tad es varu... Principā varbūt pat der, ka tu esi uz celīšiem, bet es bildēšu tev... Līdz pusē. Dibani nebildēšu, tur nevarēs redzēt, kad... Jā, un kaut kā tā saliest tās rociņas, lai tevi ir ērti. Jā, a mēs varam tās vizītes. Jā, varam, jā. Un skaties uz gaismas pusi tagad. Jā, vot šitā ļoti skaisti. Jā, pacel skatienu uz augšu bišķiņ. Jā, un paspēlēs bišķiņ ar pirkstiņiem. Jā, Jā, un otrai rokai arī, lai viņi nav salikti. Jā, vot tā. Jep, ļoti forši. Ir ļoti labi, ka tu pati jūties brīvi un tev patīk tas, kā tu izskaties. Tas ir ļoti svarīgi. Jā, forši. Un tagad mēģināsim paspēlēties bišķiņā kājām. Tu vari viņus bišķiņ pacelt, jā, pakustēties. Jā, jā, jā. Tā, mēs varam, jā, droši kusties, jā. Forši vienu kāju, otru. A, zini, kā tu vari pacelt, varbūt vienu paņem viņu kaut kā. Jā, jā. To kāju, kas ir priekšplānā, jā, vat man viņu, jā, jā, iztiet man viņu. Jep. Jā, jā. Un ja tu to apķers kaut kā šitā, hop. Jep. Es izslēgsim ārā šo gaismu. Ledīsim lejā. Tagad ir tā, kad es izdomāju izmantot nedaudz efektu gaismu, lai atkal dažādot to bildu. Mēs izslēdzām pastāvīgo gaismu, atstājām tikai šo un izmantosim šo efektiņu un panāksim nedaudz tādas interesantas bildes. Ļoti labi. Oi, forši. Tagad tu vari bišķiņ paspēlēties ar tām rokām? Jā.
Jā, tu vari viņus pacelt uz augšu, pati pakaifo, paklausies kāda mūzika skan. Jā, tu kādā brīdī tu drīkst arī aiztaisīt dziedāt stiņas. Jā, kopā ar to mūziciņu. Jū, jā, šitās muka tev galvas leju. Jā. Mhm. Priekšstāk. Tā ir tā, ka mēs tagad nomainām objektīvu, jo prasās kaut kas platāks, lai parādītu to noskaņu un bišķi vairāk parādīt kadrā. Tāpēc nomainām objektīvu un skrienam ideāli. Ļoti labi. Un paskaties tagad uz mani. Jā. Ļoti forši. Jā. O, šitā labi, ka tu tā brīvi, jūties tur. Jep. Ļoti labi. Jā. Šodien ārā, nu, diemžēl nav saulaina diena, tāpēc pat, ja es ļoti gribētu izmantot dabīgo gaismu, viņa nav tik spēcīga, nav tik laba, tāpēc es šodien izmantoju pastāvīgo gaismu, kas man deva uzreiz skaidru, skaistu bildi, pietiekoši gaišu, lai bildi sanāktu labas. Milzīgs plus šai kamerai ir tas, ka jūs varat parādīt un pārsūtīt bildes tepat būdami fotosesijā uz savu telefonu vai planšetu vai datoru, un jūsu modeli uzreiz redzēs rezultātu, uzreiz redzēs to, kā viņi izskatās un kas tur sanāk. Tas viss izdarāms ļoti vienkārši, ar Wi-Fi palīdzības nav vajadzīgi nekādi vadi, tā kā tas ir mūsdienīgi ātri, un modeli ļoti ātri dabūna tās bildes. Pēc tam, ja, protams, ir pēcapstrāde, bet tik svarīgi modelē uzreiz redzēt, ka viņi izskatās skaisti. Tūlīt es jums parādīšu, kā tas darās. Tas ir pavisam vienkārši, un jebkurš no jums to spēs izdarīt. Lai pārsūtītu bildi, es varu izvēlēties, piemēram, šo bildi, nospiežu FN podziņu, un te ir izvēle, vai nu es nosūtu šo bildi, vai nu visas, vai nu izvēlos konkrēti. Dotā gadījumā es izvēlos tieši šo bildi, un es viņu sūtu uz savu telefonu. Es izmantoju aplikāciju Imagine Age. Nospiežu. Tad es savienoju kameru ar fotoaparātu. Un mana bilde kopējās. Un mēs varam paskatīties uzreiz uz telefonu. FN poga. Tad mēs savienojam kameru ar fotoaparātu. Savienot. Un skatāmies bildi. Tas ir zibenīgi, es pateiktu. Man nevajag nekādus vadus, man nav jābrauc mājās. Tas viss izdarāms tepat un var parādīt modelē, kā viņi izskatās. Vienkārši bija jāparāda, ka viņas var pārsūtīt uzreiz. Tā kā viss tik labi izskatās. Jā, tā kā es to viņu varēšu atsūtīt. Nu, tā, tas ir pirmais wow. Bez apstrādes, kā ir skaisti. Es šokā īstenībā. Šoreiz tas ir viss, ko es vēlējos pastāstīt par sieviešu portretu. Nedaudz nofinišēšu šo ar studijas izvēli, kas ir ļoti būtiski, lai jūsu bildes būtu kvalitatīvas, skaistas un izskatītos dārgi. Jāpievērš ļoti lielu uzmanību studijas izvēlei to, kādi tur ir foni, kāda tur ir gaisma, kāds tur ir interjers, kādas tur ir detaļas. Ja jūs tāpat kā es dodat priekšroku vai vēlaties pamēģināt strādāt ar dabīgo gaismu, tad izvēlaties studijas ar lieliem logiem, ar lielu to dabīgo apgaismojumu. Ja tomēr vēlaties strādāt ar pastāvīgo gaismu, tad logu esamība nav tik nozīmīgs faktors. Jebkurā gadījumā izvēlaties studijas, kuras jums patīk, kuras uzrunā, kurās jūs gribētu strādāt, noteikti veicat šo lielo darbu pirms pašas fotosesijas, kas ir moodboards modelis izvēle. Pašā fotosesijā iesaistieties procesā, motivējat savu modeli, parādiet viņai arī rezultātu, kurš sanāk. Un tad esmu pārliecināta, ka jūs paši gūsiet tādu baudu no procesa un arī rezultāts būs fantastisks.